Re, viss ēters ir te! Trīs komponisti – Mesiāns, Cemlinskis un Ligeti – līdz šim Latvijā jebkāda veida repertuārā ir atskaņoti maz. Tāpēc apvienotos vienā programmā šī gada Garīgās mūzikas festivālā bija diriģenta Andra Pogas ideja. Protams, par galveno notikumu izvērsās līdz šim Latvijā neatskaņotā Ģērģa Ligeti rekvējums, kuru uzskata par vienu no traģiskākajiem pagājušā gadsimta darbiem. To mēdz dēvēt par muzikālā teroru vīziju, par visumu siltumu nāves iemiesojumu. Komponists to veltīs visiem tiem, kas gājuši bojā 20. Gadsimta totalitārajos režīmos. Šīta unikālā skaņu pasaule, kas ir ļoti tādā sīkā sadalījumā, detalizācijā un precizitātē, bet tomēr vienlaiks arī ļoti poētiski. Tieši šī spriedze, kas rodas visiem atskaņotājiem, maksimāli cenšoties precīzi iedzīvināt to, kas rakstīts notīs. Es domāju, ka tā ir šī skaņdarba tiešām lielākais izaicinājums, bet arī lielākā virsvērtība. Valsts akadēmiskais kors Latvija ceļu pie rekvējuma sāka pirms vairākiem gadiem, piedaloties Rūras trienāles izrādē, kas veltīta holokaustam. Šoreiz ir tas brīdis, kad neapšaubām man personīgi momentāli ir asociācija ar tām kara šausmām Ukrainā. Šeit varbūt pat nav runa par tādām spilgtām vai interpretācijām vai no diriģenta puses tas uzstādījums. Es domāju, ka šeit vairāk runa ir par ļoti, ļoti kvalitatīvu vadīšanas procesu, ja? Un atstājot varbūt to pārdzīvojumu pusi individuālu muziķi. Sēru mesas teksts tiek izdziedāts, izkliegts, izspiegts, murmināts, radot iespaidu par kaut ko apokaliptisku un nenovēršamu. Šķiet Ligeti rekvējumā apvienojas visas cilvēces sēras un traumatisko pieredzi. Es tiešām sajūsmināts par augsto muzikālo kvalitāti no visiem, sākot no kora un orķestrs bija top tiešām līmenī un solists ir absolūti brīnišķīgs Ligeti rekvijamā. Iespējas ir graujošs un ir īpaši, man liekas, tieši šī brīnišķīga repertuāra ielikts. Šogad kontekstā ar visu pasaulē notiekušo viņš absolūti iedarās mūsu šajos laikos. Ligeti, manuprāt, pārspēja visu, ko mēs varam iedomāties, ko mēs varam notīs izlasīt. Tie pustoņi un tās sekundes, kurās dziedāja orķestristi, kurās dziedāja koris, deva tādu saules pinumā tādu uztraukumu, tādu līdzdzīvojumu, tādu, ko tu nevar saprast. Nu, tas bija ārkārtīgi emocionāli. Starptautiskajā Garīgās mūzikas festivālā vēl izskanēs koncerts, kas veltīts ukraiņu mūzikai. Eva Heinsberga, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.